Ir daudz visu to kaut kādu mūsu ķermeņa signālu, mūsu prāti kaut kādu to procesu šaubu baļu, bet kas ir tas, aiz kā var pieķerties, lai tu zinātu, ka tā ir tā trosīte, kad ejot kalnos, ja mums ir starp visu to karavānu ir tā virve. Zini, tikai izjūta, tikai sava sajūta, jo mēs to darām vispār, lai atgrieztos pie savas īstās jušanas. Jo tas, kas mums ir tagad, mums ir emocijas, bet emocijas nav jušana. Mums nav visas tās īstās jušanas spējas, ko var saukt arī par gaišredzību, ja tev nāk kaut kāda informācija. Vai vēl viss šitās paranormālās spējas, tā ir īstenībā mūsu normālā jūtība. Mēs nejūtam. Mēs pat krāsas neredzam. Koki mums nav tik zaļi, kā viņi īstenībā ir. Un visu pārējo mēs arī neredzam. Lūk, tā kā tikai caur jušanu. Ja tu jūti, ka tas ir tavs un ka tev to vajag atkārtot, lai arī cik grūti bija, ja? Tad tu tāpat tur būsi. Un vēl, ko es gribēju pateikt, jo nav daudz laika palicis līdz tūkstnesim, mums, man liekas, ir 21. aprīlis, ja? Ieteikums tie, kam ir interesi un kas vēlās, jūs uzrodieties lūdzu kaut kādā tuvākā laikā, jo biļeti un viss pārējais, tas ir vesels process, un tā, lai nepaliek pārāk dārgas, un arī ir speciālā cena agrajiem putņiem un viss, kas tāds. Ja kādi jautājumi, esam uz saziņu.